Šoreiz redījumā Latvijas stāsti tiksimies ar uzņēmēju kafijas pazinēju Edgaru Bondaru. Viņš jau no 2015. Gada amatas novada Ieriķos, darbojas paša izveidotā kafijas ražotnē. Kafija tomēr dzer vairāk pie tādām nopietnākām sarunām, nu tā, kur ir vajadzīgs, ne tikai hi-hi-ha-ha, bet arī kaut kāda doma pakšā. Lai arī par kafijas ražošanu Edgars Bondars sapņojas 15 gadus, izsapņotā sapņa piepildījums saistās arī ar daudziem izaicinājumiem, par ko runāsim raidījumā Latvijas stāsti.